Tā vienmēr ledus vēl gar malā, vēl man ir bildes, kur mēs stumdam no malas ledu projām, vai ātrāk teikums ledus. Nu, grūti šī gadā ar tām ierobežotajām iespējām. Mēs bijām Jūrmalā juniorā čempionāts. Mums puikas četrinieks uzvarēja. Mums bija tur vēl medaļas. Andrejs bija vieniniekā trešais, Patriks Andrejs bija otrie divniekā. Meitiņas mums juniorā čempionātā bija ceturtās. Četrniekā meitiņas bija. Un meitiņu divnieks Kristīna Bumbiere un Monta Rudmieze bija trešās. 17. datumā mums bija Republikas kausa, tur Jānis Timbors vinnēja. Mums priekšā vēl ir junior B čempionāts un lielais Latvijas čempionāts, kur arī jāpelna medaļas. Daudz. Var esi kaut kādi 12 km, kad mēs ārējām uz augšu. Uz leju tas sanāk mazāks attālums. Cik uz nedēļā? Divi treniņi bija nedēļā. Bija labi. Īsumā bija labi. Pirmajā braucienā bija 30 sekundes. Pa Emīlu, Davidu un Robertu. Ka viņš malcīts, ka viņš nobrauc šito muslējo otru komandu. Jo es biju domājis, ka būs otrādi. Tikām A finālā. Jā. Jā. Nobraucām sestās. Tas ir labi priekš jums. Man šeit jā. Paldies. Patiesībā bija diezgan labi, nu tā, pēc arī laiks nebija tik slikts ar visu to, ka mēs tiešām apstājāmies braucienu laikā, nu ieķērās aira un rokas varā. Svens Elksnis, Endīs Špuris un Nikita Kolosovs, Jelgava. Junioru B pārēr divnieku puišus. Otrā vieta, Valters Sējāns, Jānis Eglājs, Jelgava.